Sveiki! Šodien vēlos parunāt par veselības koncepciju, kas tāda ir un kā viņu pielietot. Veselības koncepcija balstīta uz sen zināmiem dabas likumiem, ko mūsu priekšteči apzināti vai neapzināti pielietojām. Ja? Bet, diemžēl, ar mūsdienu laikmetu un sistēmu šie dabas likumi tiek aizmirsti. Nu, lūk. Un katru dienu notiek cilvēka reģenerācijas procesi. Ja, jo 100 miljārdu šūnu piedzimst un tikpat arī nomirst. Bet lai šie reģenerācijas procesi notiktos kvalitīvi un mēs būtu veseli, tad ir jāpievērš uzmanība šūnu fizioloģiskajām nepieciešamībām. Ja? Tad mūsu organisms ir kā akvārijs, kurš 70% sastāv no ūdens, un mūsu šūnas šajā ūdenī peld. Tā arī var iztēloties kā ziltiņu, ko peld akvārijā. Ja? Un visam, ko šī šūna spēj uzņemt, ir jābūt izšķīdinātam ūdenī. Bet pats galvenais tas ir skābeklis un barības vielas, kuram ir jānokļūst šūnā, kā arī šūnai ir jāizvada no sevis visas atkrituma vielas, kuras ir radušās dzīves aktivitātes rezultātā. Tā ir skaitā arī ogļskābēja gāze, jo mūsu šūna elpo. Mūsu šūna tāpat kā mēs, katru dienu ēd, dzer, čurā, kakā, un mūsos notiek vesela paralēlā pasaulē. Un kopumā ir 4 iemesli, no kā var nomirt šūnā. Tad pirmais punkts ir atūdiņošanas. Ja nav ūdens, ja mēs nedodam kvalitīvu bioloģiski pieejamu ūdeni, ko organisms spēj uzņemt, un tāds ūdens mums jau ir pazīstams mūsu koralmaini ūdens. Ja? Otrais iemesls ir intoksikācija, jeb bads. Ja šūnai nav uzturā, ja? Jo mūsu šūna, diemžēl, no kotletēm jeb kartupeļiem nespēj pārtikt, ja? Jo mūsu šūna ēd tikai šūnu uzturu, un ko tad viņa ēd, ja? Pirmām kārtām mūsu šūnai ir nepieciešamas 28 aminoskābes, no kurām jau 7 neizvietojamās, 12 dzīvus vitamīnus, 15 minerālus, 3 nepiesātinātās taukskābes, 7 grupu fermentus, skābekli, ko starp citu pārnēsā tas pats ūdens, ja? Antioksidantus, lai aizsargātu mūsu šūnu, dzīves ūdens, par ko jau minēju, un daudz, daudz enerģijas, un viss šitais šūnai ir nepieciešams katru dienu. Lūk, trešais
iemesls, no kā šūna var nomirt, ir intoksikācija. Ja nav attīrīšanās, tad mums ir nepieciešams regulāri attīrīt savu organismu pieaugušajiem. Tas ir minimums divreiz gadā, pavasarī un rudenī. Bet var un vajag arī biežāk, jo īpaši pie mūsdienu situācijas. Bet bērniem 4 gadā jātīrās, ja? Jo, un starp citu, tieši ar organismu attīrīšanu arī sākās imunitātes nostiprināšanās, jo imunitāte nav nekas cits kā tīrs organisms, ja? Un patīk vai nepatīk mums, bet mūsos arī dzīvo visa paralēlā pasaulē, baktērijas, vīrusi, sēnītes, parazīti, viņi ir visiem, ja? Tikai nu, noteiktā daudzumā. Lūk, un tieši tādēļ arī ir nepieciešams attīrīt regulāri organismu. Un ceturtais iemesls, kāpēc no kā šūna var nomirt, tas ir, ja nav aizsardzības. Jo nav svarīgi, ar ko mēs zivtiņu barosim, jeb dzirdīsim, jo galu galā akvārijas saplīsīs, tad mums arī ir organismas jāizsargā ar to pašu ūdeni bioloģisku pieejamo, ja, kurš mums katru dienu skalos ārā visas šlākvielas, ja, tad obligāti antioksidanti mums ir nepieciešami, lai aizsargātu šūnu apvalku, ja, jo pretējā gadījumā cietīs audi, orgāni un tā tālāk un sāksies organisma novecošanās. Un nevajag aizmirst arī par ārējo aizsardzību. Vajag padomāt, ar ko mēs tīram zobus, ķermeni, uzkopjam māju, ja? Jo tas arī viss ir būtiski un caur ādu, kā jau tika minēts, arī mēs uzņemam visas šlākvielas, ja? Tāpat arī var pasargāties individuāli no elektromagnetiskā starojuma, ja? Piemēram, aizsargāt mūsu telefonus ar neitroniku ierīci uzdīmi, ko mazina elektromagnetisko stūdzi. Tas viss ir pierādīts. Un datoros, planšetdatoros, televizoros, Wi-Fi routerus, ja? Un tam līdzīgi. Lūk, un šie 4 elementārie punkti ir jāizpilda vienlaicīgi, ja? Un ja mēs to sniegsim, tad mūsu šūna būs vesela, laimīga, enerģiska un spēs pilnvērtīgi dzīvot un attiecīgi tādi arī būsim mēs, jo mūsu veselība, mūsu garastāvoklis, mūsu izskats ir mūsu iekšējās veselības stāvokļa atspulks. Ja? Jo viss sākās no iekšām. Ja? Nav jācīnās ar problēmu sekām, ja? Bet gan jārisina tā iemesli. Un tad arī atnāks veselība.